Paldies, jo par tavu žēlstību, dārgais Dievs. Mēs tev pateicamies un slavējam. Es lūdzu, dārgais, svētais gars, patiesības gars, tu esi tas, kas sved, tu esi tas, kas piepildi, tu esi tas, kas atver vārdu, dārgais kungs, tu esi tas, kas dod brīnumus mūsu dzīvē, dārgais kungs, tu esi tas, kas pieskaries sirdī, dārgais kungs, mēs slavējam un godinam tevi. Mēs nākam, dārgais kungs, tavā priekšā, mēs nākam, kungs, tavā priekšā. Un mēs pateicamies, Dievs, ka mēs esam derībā ar Tevi. Un mēs šodien atjaunosim derību, dārgais kungs. Mēs šodien pieņemsim svēto vakarēdienu, dārgais kungs. Mēs nāksim Tavā klātbūtnē, dārgais kungs, un atjaunosim derību ar Tevi. Slavu un gods Tev, dārgais kungs. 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 Mēs nākam un slavējam Tev. Mēs nākam un slavējam Tev, dārgais kungs. Paldies Tev par Tavu žēlstību, paldies Tev par Tavu žēlstību, paldies Tev. Dārgais svētais, kas nāc un piepild, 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 dārgais mums. Slavu un gods Tev, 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 slavu un gods Tev. Dārgais svētais, kas darbojas šeit piepild katru sirdi, dārgais mums. Uzrunā katru vienu personīgi, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā, dārgais kungs, Jēzus Kristus vārdā, dārgais kungs. Halleluja! Droši varat apsēsties. Slavu un gods Tev, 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 slavu un gods Tev. Man kungs šodien, pa īstam, mēs pasīdzojamies beigās par nasu. Slavu un gods Tev, mēs tagad runāsim vārdu. Viņš ļoti svētīgs vārds. O, parādījās. Slava Dievam. Es gribu pateikt, kad... Pēters trīs reizes nodev Jēzu. Pēters trīs reizes priedal Iisusam. Un tā, kad viņš no jauna ar Jēzu satikās. Kada on pa novumu priedalas uz Iisusam? Tad Jēzus Pēterim jautāja. Kada Iisus sprasīl uz Pēteram? Vai tu mīli mani? Ļubiš li tu miņā? Pēters teica, mīlu, kungs. Pēter, ļubļu Gaspodi. Un kungs teica, gani mani savas. Pasi aviec mani. Mēs bieži sakam, ka mēs mīlam Dievu. Mēs často govorim, ka mēs mīlam Boga. Ja mēs mīlam Dievu. Ja mēs mīlam Boga. Tas parādās ar darbiem. Это показывают дела. Tas parādās ar darbiem. Показывают дела, любим ли мы Бога. Tavā kalpošanā. Tavā služenie. Tavā dzīves veidā. Tavā obraz žizni. Un tavos motīvos un prioritātēs. Tavās motīvās un prioritātēs. Dievu vārds saka. Slovo govori. Tev būs svētīt svēto dienu. Tebe nožno blagoslavļāt svētoj dienu. Un svētā diena mums ir svētdiena. I svētoj dienu nos voskresenie. Tātad, ja tu mīli Dievu. Ja tu ļubiš Boga. Tu būs Dievu kalpojumā. Tu būtiš na služenie. Vienīgais, kad tu vari nebūt. Единственное, когда ты можешь не быть. Tagad tu esi morgā. Kad tu morgi. Nu, labi, es saprotu, mājiņu darbs ir vēl. Понимаешь, если работа по сменам, то и тогда тебя может не быть здесь на месте. Он тоже носит вилку и вала. И ты можешь посмотреть служение позднее. Его инчиревестит. Потому что оно записывается. Момент брал стоять. Мне один брат сказал. Если он носит здесь тещи аэтера. Могу посмотреть в прямом эфире. Сразу сказать мать и дай сыграть. Я помню, как один пастор раньше говорил. Драудс тикс пацал. Когда церковь вознесется. Tu to arī varies nosīties tieši ēdā. Tad tu šis mašas nevēc arī mūtīvi. Bez problēmā. Bez problēma. Tāpēc, ja tu nestrādā. Ja tu nerabotēš. Un tev ir iespēja. Tu spējas pasmožnes. Būt dievkalpojumā. Būt naslužēnie. Bet ja tu mīli Dievu. Tad tu ļubiš Boga. Tad tu esi dievkalpojumā. Tad tu naslužēnie. Ja tu mīli pats sevi. Ja tu ļubiš sam sebiā. Un savus ceļus. I svoji putī. Tad tu sēdi kaut kur. Un skaties tieši ēterā. Tagad tu dzīvi sidīši un smūtriši priemomu efīri. Nu, es nerunāju par tiem, kas Norvēģijā. Nu, ja negovarju par tiem, kas Norvēģijā. Vai tur naukšērnos un tā tālāk, kur mēs esam.
Cukor? Da. Da. Super. Nu, da, e. Arī to tu var nostīties tieši ēdrā. Tad bija, tad viņš pasmādīja arī moķi. Labi. Kungs man... mēs runājām pagājušajā reizi, kas tu esi Jēzu Kristu. Prošā raz, man gavāja, kto tu v Iisusi Hristijā. Ka Jēzu Kristu tu esi jauns radījums. I v Iisusi Hristijā tu novē tvarējā. Ka viss vecais ir pagājis. Tad visu drevņā prašlo. Redz, viss ir tāpis jauns. Tad visu novē. Romiešiem 8. Nodaļā. Rimlinam 8. Glavā. Pirmajā, otrā pantā ir rakstīts. Pirmam un starom stīlēm. Un tas ir apsolījums. Ietā vitavāņā. Tad nu tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādas pazudināšanas. Jo dzīvības gara likums Kristu Jēzu tevi ir atsvabinājis no grēka un nāves likuma. И так нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по духу. Потому что закон духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Ну, криво, да, и пишите саванах, и прочитай еще раз первый стих. И так нет ныне никакого осуждения тем, кто живет во Христе Иисусе не по плоти, но по духу. Я. Шватеш, овода, и рактис, тадно тем, кас ир Христу Иезу, Vairs nav nekādas pazudināšanas, bet ja mēs tūkojam no Krievovo, cišoras pačitājiem. Нет никакого осуждения тем, которые во Христе живут не по плоти, но по духу. Нет никакого осуждения тем, кто во Христе живут не по плоти, но по духу. Nav nekādas pazudināšanas Kristu Jēzu tiem, kas dzīvo garā, nevis pēc miesas. Jā, kas dzīvo garā. Кто живет по духу. Тем nav pazudināšanas. Тем нет осуждения. Kas dzīvo miesā, кто в по плоти? Miesas tieksmes ved nāvē. Дела плоти приводят к смерти. Jā. Vēl vienu reizi patīšu. Tad nu tiem, kas ir Kristu, Jēzu. Кто во Христе Иисусе? Vairs nav nekādas pazudināšanas. Нет никакого осуждения. Jā, nu, tie, kas ir Kristu, Jēzu. Которые есть во Христе Иисусе. Tie, kas ir ietērpušies Jēzu Kristu. Которые одеты в Иисуса Христа. Тем nav nekādas pazudināšanas. Для тех нет никакого осуждения. Tie, kas dzīvo miesā. Tie, которые живут по плоти. Staigā pēc savu prātu. Живут по своему, по своим путями ходят. Un tiem ir problēmas. Tiem проблемы. Tu vari pieņemt Jēzus Kristu. Ты можешь принять Иисуса Христа. Kā savu personīgo kungu un glābēju. Kā savu Господа и Спасителя. Un var teikt. Можешь сказать. Man vairs nav nekādas pazudināšanas. У меня больше нет никакого осуждения. Es esmu jauns radījums. Я новое творение. Tu to jauno radījumu. Ты вот это новое творение. Var apliecināt. Можешь провозглашать. Vienu gadu, divus, trīs, četrus. Два, три, четыре года. Bet ja tu dzīvo pēc miesas. Если ты живешь по плоти. Ja tu pie sevis nepiestrādā. Если ты с собой не работаешь. Ja tev ar kungu attiecības nav. Если у тебя с Господом нету отношений. Ja tu esi nepaklausīgs. Если ты непослушный. Ja tu esi buntinieks. Если ты бунтарь. Tad tev ir problēmas. То у тебя проблемы. Paskaties. No citas puses. С другой стороны. Tikko man atnāca garāts pants. Духе пришёл стих. Kad pēdējos laikos kā būs? Последний Tagad tu iesi pie kunga. Как будет, когда ты пойдешь к Господу? Tu teiksi, da es tavā vārdā jaunas garas izdzinu. Nu, я твоим именем изгонял бесов. Jaunās mēlēs runāju. Говорил на языках. Mēlēs lūdzu stundu dienā. День молился по часу на языках. А я тебя понял, да я тебя не позвезу. А Иисус тебе говорит, да я тебя не знаю. Tā ir tragēdija. Это трагедия. Tāpēc, ka tev ir jābūt Kristu Jēzu. Наш тебе нужно быть в Иисусе Христе. Kristu Jēzu. Иисусе Христе. Тебе ясно, как гора. Тебе нужно ходить в духе. Ko tas nozīmē? Что это означает? Tas nozīmē. Это означает. Ka tava miesa. Что твоя плоть. Nu, ne jau fiziskā miesa. Ну, не физическая плоть. Bet tavs iekšējais vecais cilvēks. Твой внутренний ветхий человек. Kurš ir melis? Который врет. Kurš ir skaudīgs? Который завистливый. Kurš ir nepaklausīgs? Который непослушный. Viņam ir jābūt. Piesis tam krustā. Ему надо быть на кресте. Piesis tam krustā. Распятым на кресте. Tas nozīmē,
Это означает, tev pie sevis ir jāstrādā. Что тебе надо работать с собой. Un tagad aiziesim uz Romiešu 6. Nodaļu. Сейчас пойдем Римляна 6. Глава. Tas ir tiešām tāds, nu, ļoti laba raksturvieta. Es domāju, ka jums tas tiks uzreiz skaidrs, par ko mēs runājam. Это хорошее место, и вам сразу будет понятно, о чем мы говорим. Iesim no 3. Panta. Пойдем с 3. Стиха. Tātad, jeb vai jums nav zināms, ka mēs visi, kas Jēzus Kristus vārdā esam kristīti, esam iegremdēti viņa nāvē? Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, в смерть Его крестились? Nāvē. Смерть. Jēzus Kristus tika piesists krustā. Иисус был распят на кресте. Viņš tika nolikts kapā. Он был похоронен. Es dzirdēju, kad citi sludinātāji saka. Я слышал, как другие проповедники говорят. Pagremdēts zemes klēpī. Он был погружен в склеп. Tas tā ir, jā. Склеп. Es ar no tom, где он был. Гробницу. Гробницу, jā. Viņš tur bija pagremdēts. Он туда был погружен. Trīs dienas viņš tur guļa. Trīs dienas viņš tam ležal. Trešajā dienā viņš augšām cēlās. Na trešajā dienā viņš vaskries. Pilnīgi cits. Pilnīgi drugoj. Nu, pilnīgi citā veidolā. V drugom obrazē. Jā, varbūt tāds pats kā cilvēks. Možda ir takoj kā cilvēk. Bet bišķīt savādāks veidols viņam bija. Nu, viņo drugoj bija obraz. Pasieties, kad mēs pieņemam ūdens kristības. Смотрите, когда мы принимаем крещение водой. Tas ir kā simbols. Это как символ. Tagad tu tiec pagremdēt zem ūdens. Когда ты тебя погребают под воду, помещают под воду. Tu nomirsti vecai dzīvei. Ты умираешь в старой жизни. Tā kā ir tāda, nu, varbūt tās neteiksim, ka tā ir gluži teika, bet tas ir simbols. Это как символ. Ka tu tiec pagremdēts un celies augšā no ūdens. Tad tu pagružājiesi ir stājoši iz vadi. Tu piedzimsti jaunai dzīvē. Ti raždājiesi для novai žizni. Ko tas nozīmē? Što tas značāja? Es pēc sevis pateikšu. Ja pa sebe skažu. Visa tava vecā dzīve. Vsa tā starā žizni. Simboliski. Simboliski. Mēs to ticībā pieņemam. Mēs to prieņemam vēri. Paliek zem ūdens. Astājotsa pod vadoj. Un tu piecelies. I ti, nu, воскресаешь, поднимаешься. Kā jauns radījums. Kā воскресаешь, как новое творение. Protams, mums jau iekšā ir vēl kaut kādas lietas. Конечно, у нас внутри еще есть какие-то вещи. Bet pēc ūdens kristībā. Но после крещения водой. Tas sāk mainīties. Это начинает меняться. Un ļoti strauji. И очень быстро. Skatieties. Смотрите. Jo mēs līdz ar viņu kristībā, 4. Jo mēs līdz ar viņu kristībā esam aprakti nāvē, lai tāpat kā Kristus savu tēvu godību spēkā uzcelts no mirušiem, arī mēs dzīvotu atjaunotā dzīvē. Итак, мы погреблись с ним крещением в смерть, дабы как Христос воскрес из мёртвых, славу Отца, так и нам ходить в обновлённой жизни. Lai arī mēs dzīvotu atjaunotā dzīvē. Чтобы мы жили обновлённой жизнью. Un šeit sākās process. И здесь начинается процесс. Iziešanas process, tu esi izgājis no Ēģiptes, tu tiec tuksnesī garīgi. Ты вышел из Египта духовно, ты попадаешь в пустыню. Lai tu iemācītos dzīvot atjaunotā dzīvē. Чтобы ты научился жить в обновленной жизни. Visam tavam vecajam dzīvesveidam. Всему твоему старому образу жизни. Tiem pašiem meliem. Tam уже вранью. Dzeršanai. Выпиванию. Dzīrošanai. Nu, jā, nezinu, kāds slūkojas grieķiski. Plachim privičkam. Jā. Nu, cits varbūt tur, nu, ar narkotikām viņam ir tur, varbūt tablītis arī vēl kaut ko, jā. Tabletki glatājot, narkotikas. Tai pašai skautībai, lepnumam. Takže zavisti, gordest. Visiem taviem kompleksiem. Visi tavi kompleksai. Un viss tas negatīvais, kas no tevis nāk ar domāšanu negatīvā. Tā mišlēņa negatīvā, kas tevi vyhodīt. Pie viņas sākās darbs. S etim načinājās работа. Kā tas izskatās? Kā tas būtu? Iedomājies, ka tu mazgā veļo rokām. Представляешь, что ты стираешь белье руками? Tev bērns atnāk mājās. Tu tevi ребенок приходит домой? Jo bija gaišas bikses. У него были светлые штаны. Viņš sētā uzspēlēja kazakiras bojniki. Он во дворе поиграл в kazakiras bojniki.
palīga kaut kur pa mēsliem. Palietām tie pa grīzī. Ienāc istabā. Dašau uz komnatu. Tu vākā nevar saprast. И ты не понимаешь. Ты смотришь, грызи, жби, балтис. Ты говоришь, они же были белые. Ну, послушание, прямо здесь. Да? Виж, жби, балтис. Они были белые. Un tu viņu sāc mazgāt ar ūdeni, ielēji siltu ūdeni, pielēji kaštanu vai ar jau, ar jau, vai boņuks, jā, taupa, kabatas, jā, nauda, netāli, ja nauda, tā, nu, kā vien reklāt bija. Un tu sāc viņus mazgāt. Un tu viņus mazgā. Maini ūdeni. Mazgā. Kamēr tu viņus izmazgā. Un viņus ir baltas. Un tas mazgāšanas laiks, tā ir tava attīrīšanās. Dievs tev mazgā. Tu bērnam mazgā drēbes. Dievs tev vārdu. Tas ir ūdens. Mazgā tevi. Lai dabūtu visu sārnus melno sārā. Visu to buntu. Visu to nepaklausību. Caur ko? Caur vārdu. Kur? Dieva namā. Tas notiek. Lai tu varētu dzīvot, atjaunotā dzīvē. Ja tu varētu uz laiku iedomāties, kāds bija Ānons, viņš bija pilnīgs. Viņš viņu zināja. Viņam bija īpaši gudrība. Viņš bija svēts. Lūk, Dievs grib tevi. Смотри, Бог хочет тебя обновить, чтобы ты был свят. Слово говорит что? Esiet svēti, будьте святы, kā es esmu svēts. Как я свят. Ой, Dievs. О, Господи. Вārdā taču rakstīts, ka neviens nevar būt svēts. Слышь, написано, что никто не может быть свят. Un tu saki, esiet svēti. А ты говоришь, будьте святы. Var. Можно. Varbūt. Можно. Protams, mēs kā cilvēki ikdienā sagrēkojam. Конечно, мы как люди каждый день грешаем. Bet es pateikšu vēl vairāk. Но я скажу еще больше. Tas, kas staigā garā, tas negrēko. Тот, кто ходит в духе, он не грешит. Viņš negrēko. Он не грешит. Viņš staigā garā. Он ходит в духе. Jo tik līdz tu sagrēko. Потому что как только ты согрешил. Garš atiet no tevis. Дух от тебя отходит. Tā tad var. Это можно. Un šeit ir rakstīts. Здесь написано. Piektais pants. Jo ja mēs viņam esam kļuvuši līdzīgi nāvē. Ibo ja mēs soedinī s ним подобием смерти. Skaties. Jēzus nomira. Pie krusta. Na kriste. Fiziski. Fiziski. Tu nomirsi. Ty umiraješ. Pie savu personīgā krusta. Pie savu ličnego krista. Garīgi. Duhovno. Tu nomirsi savam grēkam. Ty umiraješ za собственного греха. Un tagad tu nomirsi. Когда ты умираешь? Гори. Духовно. Я просто. У креста. Не как что есть? Знаешь, какой? Никого не вари. Ты ничего не можешь. То есть так алму парта. Ты как тряпка. Ту никого не вари. Ты ничего не можешь. Бет устал на. Но на твою смерть. На святая из гарс. Приходит Дух Святой. Куш теви цей раукша. Он тебя воскресает. Воскрешает. Вел патриш. Энергия но дебеси матна. Энергия с небес приходит. Святая гора. В Духе Святом. Виня теви отзивина. Она тебя оживляет. Un tad tu staigā. И тогда ты ходишь. То, ko svētais gars dara. Saka. Говорит. Tu arī tu dari. Это ты делаешь. Tu visu laiku esi ikdienā 24 stundas dienā. 24 часа в сутки. Kopā ar svēto garu. Vienas Duhom Svētim. Un tad tu dzīvo. И тогда ты живёшь. Atjaunotā dzīve. Обновлённой жизнью. Пока Jēzus dzīvo. Как Иисус жил. Saproti? Понимаешь? Kāds saprot, ko es saku? Кто-то понимает, о чём я говорю? Skatieties. Смотрите. Jo ja mēs viņam esam kļuvuši līdzīgi nāvē, mēs būsim tādi arī augšām celšanā. Ибо если мы соединены с ним подобием смерти его, то должны быть соединены подобием воскресения. Es jums pastāstīšu, kā tas ir dzīvē. Я вам расскажу, как это в жизни. Es gāju cauri šitam. Я шёл через это. Kad Dievs sāk man tīrīt, когда Бог начал меня чистить, es piepeši sāku saprast, я вдруг начал понимать, tā kā ir kurš cilvēks, как и любой человек. Pirmais man Dievs attīrīja no netiklības. Первое, чего меня освободил Бог, это блуд. Par vīrietim normālam
Нормальному мужчине. Ка Иисус, как ты? Как я считал. Уже поел. Который идет по улице. Конкурировал. Что-то увидел. Ну, скажешь, все видят. Красивую женщину. И у него мать сны скритала. Если у него не выпали глаза. У него инстинкт, не знает, подумал, как использовать, он курит. Не подумал, как, и что, и когда, и почему. То он чувствует, как у него и бейс. То он считает, что ему конец. Первое, что с вами нотик. Первое, что со мной. Если вас не реагирует. Я больше. Ну, если он не мог прицеить. Я бы не был еще женат. Когда Дьявол он сказал, ты ли. Когда Бог меня начал учить. Если вас не реагирует, все видят. Я больше не реагировал на женщин. Если гад поел. Ieraudzīju skaistu simpātisku sievieti, kur es gribētu. Nu, nu es vīriešu un saprotu. Nu, un mani necipļēt. Mnie necipļēt. Un es domāju, tā nu beidz klausīt. Nu, visu, konec. Nu, kas ir? Vairs nekas nenotiek. Вот, что случилось? Больше ничего не происходит. Jūs smiesieties to, ko es jums līdz pastāstīšu. Es domāju, ka man ir vienkārši no visiem pārdzīvojumiem, kas man bija iepriekš. Es domāju, ka man tur vienkārši viss nomira. Nu, un jums smieklāk, es jums taisnību saku. Es aizgāju uz aptieku. Nopirku viagru. Es nesapratu, kas ar manīm notiek. Es atdevu savu dzīvi Dievam. Bet es nesapratu, kas ar manīm notiek. Es atnācu mājās, izdzēju 3-5 kārtas, nekādas reakcijas. Es izdzēju vēl 5-5 kārtas. Jā, un tad šo 5 pa parētku. Pēc tam ir nenormāla reakcija, es nezināju, ko to darīt. Tad es sapratu, ka... Tad man bija nenormāla reakcija, jā. Nu, to, što es dzīvot, to es dzīvot. Ko, mēs visi grēkojam, un es nesāstīšu, ko visi saprot, ko. Pēc tam. Patom. 2-3 dienas pagāju. 2-3 dienas prašo. Es lūdzu Dievu, sad, kungs, kas ja, notiek? Prašu Boga, es prašu Boga, što kas notiek? Un tikai pēc tam es saku, pēc kādu laika, man Dievs neatbildēja. Es domāju, ka viņš smējās daudz vairāk. Ja domāju, šo smējās, tam ir kuna daudz. Ko es daru? Mēģinu atgriezt tev pie dzīvības. Dievu pētājas sebe vērnot v žīvni. Es tev gribu pateikt, ka Dievs kontrolē visus procesus. Tavā organismā. Kas notik tā? Što prisādīja dāļš? Man Dievs parādīja. Mne Bog pakazal. Kad man viss atjaunosies. Što mne vse obnovīca. Kad manā dzīvē atnāks mans cilvēks. Kad man mēs žinu, kad mūs čelāvēk. Es nevarēju tam noticēt, kā pusgadu. Pēc tam es vienkārši pieradu. Potom ja prasā privyk. Izlasīju Dievu vārdā. Prečitāv slovi. Kad ir tādi, nu, bezdzimuma cilvēki, kas nodarījies Dievam. Takie ļudi, kas ir bez roda. Katrā dēļ savu žīt Bogu. Un es domāju, man laikam ir jākalpo. Ja padomāju, ka mēs nevienā nevienā slūžīt. Man nekādas sievietes nebūs. Nekā ženšina mēs nebūtu. Un es devos konkrēti kalpošanā. Jā, padalsa konkrētno slūžīt. Un man bija sievietes, ar kuru mēs kalpam, mēs viņus tā kā čomu uzskatīju. Un jau bija ženšina, katram jās uzžina, jā prosti ir kā tavariši. Kā tavariši, jā. Nekādas reakcijas. Nekā reakcija. Un kaut kā Dievs man teica, ka man būs cilvēks. Bet es teicu saprotu, kāpēc Dievs to dara. Nu jā, bet tagad piemēram, viņš man būk tad dzīvēt. Viņš to noņem no tevis nost. Un at tevi to ubirāja. Lai tu neizskaisītu sev pa pusu pasauli. Čobrīd tu sebe nerazpustīsi pa polmiru, na polmiru. Lai tu varētu būt svēts tādī jautājumā. Čobrīd tu mūk būt svētīm v tā vaprosi. Jo Dievs grib tevi attīrīt. Tā, što Bog hoči tevi atšķīt. Lūk, un tā ir viena lieta. Ir tādā vieša. Tas ir pirmais. Tu nomirsti priekš tā. Jo es jums godīgi teikšu, ka es ar sievu aprecējos, es biju šokā. Es domāju, šausums kaut kāds. Ko man tagad darīt? Un es varu pateikt vairāk, tas neatgriežās momentā, tā nav piespiesti. Citreiz cilvēks saka, a kā tu vari tā? Es visus tos 3 vai 4 gadus, un vēl iepriekš gadu, jā? Kaut kāds 3-4 gadus pēdējos. Ja paslēdīja 3-4 gada? Man nebija nekādas vajadzības pēc sievietes, būtis nekādas. Nē, vēl šī nekāko nebūtu nuždi. Tā kā tev atslēdz. Kā būtu tie atkļūčīt? Vienkārši atslēdz. Prosti atkļūčīt. Un es zinu, kāpēc. Tā kā, es to varu liecināt. Ja mogu būt sliedēt. Tāpēc, ka Dievam vajadzēja mani sagatavot. Jo mums ir jākļūt svēti. Mums nav nāda būt stāt svētīmi. Tieši tā patās. Točno tā Dievs atbrīvo tevi no visa. Asim
No melību. Tu nevari pamelot. Tu gribi kaut ko teikt. Un tu jūti, kā svētais gars iekšā saka, nē. Un tas nozīmē, ka mēs mirstam priekš savu es. Mēs mirstam priekš savu ego. Un tagad tu nomirsti, tu esi nekāds. Tev nav interesi pasaulē. Man vecāki nevarēja saprast. Atbrauc mums radi no Austrālijas. Jāiet uz dziesmu svētkiem. Kāda dziesmu svētka? Es nepiedaru šai pasaulē. Es esmu no turienes. Tikai tāpēc, ka bija viena biļete. Un man vajadzēja iet līdz radiniekiem. Nu, es aizgāju. Atmosfēra tur drausmīga. Atmosfēra tam ужасная. Visi, kas domā dziesmu svētki. Все там кто думает, что праздник. Tas ir kaut kas. Это что-то. Tas nav nekas. Это ничего. Mēs sēdējām uz balkona. Мы сидели на балконе. Un redzējām. И видели. Kā viņi izdejo alka zīmes. Вы танцуют идола знаки. Atmosfēra bija. Atmosfēra es un tāds iegāju garā, godīgi pateikšu. Atmosfēra bija piesūcināta ar netiklību. Es viņu jūtu būtiski. Tas alkohols un tam līdzīgi. Es redzēju, protams, ka cilvēki bija sadzērušies. Es viņus nepiesāju. Jā. Bet tas gars, duh, viņš man sāka brukt virsū. Un viņam načal napadāt. Atceries, Aigar, kā tu aliņu agrāk dzēri požu? Pomēc, Aigar, kā tu pīvā raiši pīvā? Ar draugiem varēja pasēdēt. Es jāmi mūk pasēdēt. Meitenes tur un tā. Dievuški tam un visu tako. Šitāds lietas sāk nāc virsū. Takie viši naši pīvā. Es saku, ka Jēzus asins sāku nāskāpies. Ja gavēju, vai jēm Jēzus dzēlā tā dzīvē? Es, ka tu gāji iekšā. Ja gada šo es sajūtu tu garīgu uzmukumu sevi. Ja pačustot duhovnīju atāk. Un es esmu pateicīgs, ka mani lūdz. Что за меня молились? Ну, vispār lūdzu, kā pamācīt. Вообще, вот когда пастор за меня молится. Es varēju vēl tā. Я мог так. Ko tu man teici? Cīnījies, jā? Dirājsim. Tu, tev ir garīga dzīve. Tu mirsti iekšā. Ты умираешь внутри. Tavs iekšējais cilvēks. Tu esi cilvēks. Bībelē ir teikts. Slovi napisana. Kārība pievilcis. Pohacāmi, naplnēni pohacāmi. Strastāmi un pohacāmi. Pievilcis, pievilcis. Apmanut kārību pievilcis. Pohacāmi. Jā. Viņš nomirst. Un umirāja. Tavs iekšējais cilvēks nomirst. Tvoj внутренний человек умирает. Tas nozīmē, tavs iekšējais cilvēks. Это означает, что твой внутренний человек, kurš ir dzīvojis šī pasaulē, который жил в этом миру, 20, 30, 50, 60 gadus, 30, 50 лет, kuram ir izstrādājies, которому уже выработало, dabīgi, естественно, apvainoties, обижаться, dabīgi, būt augstprātīgam. Естественно, būt высокомерным. Ja kaut kur kaut ko ne tā pasaka, tas tev ir dabīgi būt lepnam. Nu, ko tu te? Если тебе что-то не так сказали, то tas ir dabīgi. Tā ir tava būtība iekšējā. Tā ir tava сущность внутри. Aiziet aizņemties naudu. Aiziet zaļāt деньги. Tev tas ir dabīgi. Tebie это естественно. Nu, tu tā visu dzīvi esi dzīvojis. Tu tā visu dzīvi. Kaut ko nepateik līdz galam. Tu sazaļ de konca. Tev tas ir dabīgi. Tu tā esi dzīvojis. Tā ir tava būtība iekšējā. Kādu apunāt, notiesā. Tas ir dabīgi. Nu, visu laiku visi tā dara. Un šitām visam, kas tev iekšā ir dabīgi, ir jābūt piesistam prūsā. Tev ir jānomirst priekš tā. Un ko tas nozīmē? Tev gribas darīt sliktu. Tev gribas apunāt. Tev gribas nokavēt. Tev gribas laikā neatmākt. Tev gribas sevi attaisnot. Tam ir jānomirst tevi. Tas nozīmē, ka tu to iznesi gaismā. Tu saki sev pats, es tā nedarīšu. Un tas nav viegli. Un to var izdarīt ar svēto garu. Tad, kad tu veltī sevi Dievam, kad tu ar viņu noslēdz derību, tā kā tas būs šodien svētajā vakarēdienā. Viss, kas ir mans kungs, es atdodu tev. Un viss, kas ir no tevis, visi apsolīt. Es to pieņemu sev. Bet tagad tu Dievam veltī sevi. Tas nenozīmē, ka es atdodu Dievam. Что я отдал Богу? Как я вам искал, как нулишь? Как я вам искал?
Tu strādā pie tā. Ir robotais sekts. Un tu meklē attiecības ar Svēto garu. Jo Svētajā garā tas ir vieglāk. Viegli, ir starpība. Vai nu es sevi laužu? Vai nu Svētais gars un paņem tevi. Es nekad netiku toļā no netiklības. Tāpēc, ka es pats to nevaru. Bet tāpēc, ka es teicu no sirds. Ka es gribu Dievu kalpot. Un lai viņa gars nāk un maina mani. Man tas vienkārši sāka notikt. Un tagad man tas sāka notikt. Mans prāts sāka mani bombardēt. Мой разум начал меня бомбардировать. Ну ты уж вот. Ой, с тобой все плохо. Ты больше такой негрива. Ты просто больше ничего не хочется. Какая вот негрива? Грек вот негрива. Грешить не хочется. Ты ведь кажешь не вар. Ты просто не можешь. Как у рамзу кемпар на атаку не вар. Хоть это вокруг. Ты узрейся. Поговорите о чем-то, ты не можешь. А ты видишь сауры. Он вам сразу. И тело показывает. Когда ты пareizāk дзīvosi. Чем правильнее ты будешь жить. Ты вairāk ies zem. Тем больше ты пойдешь вниз. Kāpēc? Čemu? Viņš tā rāda. Pēcēc man tā pakāst? Tāpēc, ka tavs iekšējais cilvēks mirst. Tāpēc, ka tavs iekšējais cilvēks mirst. Un tā ir viņš tevis nāk. Ir pēc tevi tas mirst. Un tu ej tā kā uz ešafotu. Ir tī tuši kāpēc ešafotu. Tev viss paliek neinteresanti. Tas uzmanās neinteresanti. Tev neinteresē daba zaļa koki. Tev neinteresē prīroda. Tev neinteresē braukšana atpūsties kaut kur. Tev neinteresē, kādā tā iekāt atdehāt. Tev neinteresē daudz kristiešu pasākumu. Skraidīt uz vienu konferenci, uz otru trešo, aprunāt vienu uz otru trešos, tev nekas neinteresē, tu paliec pelēks, nekāds, gaidi vienīgais no kundas, kad nāks gars, un tad, kad viņš nonāk, tev viss atdzīvojās. Bet tavs skatiens pilnībā izmainās. Tu uz visu latviešu tautu skaties savādāk. Tu saproti to, ka tu esi nācis no debesīm. Un nevis tu to saproti. Bet tas gars, kas tevi ienāk, svētais gars, viņš tev dod atsaukšanu no debesīm. Odzvukas nebies. Tu saproti, ka tu esi cilvēks. Tu понимаешь, что ты человек. Ne latviets. Не латыш. Ne krievs. Не русский. Tu esi jauns radījums Kristu. Ko Dievs ir nolicis šeit uz zemes. Lai tu ar viņa acīm varētu ieraudzīt visu latviešu tautu. Tev ir tāda sajūta, ka viņi dzīvo paralēlā dimensijā. Tāpēc, ka tev viss interesē, kas ir debes lietas. Lai tik viņus izdabūt ārā no turienes. Tā ir pilnīgi cita identitāte. Tavs iekšējais cilvēks, kurš nomirst, viņš vairs neeksistē. Dieva identitāte. Pilnīgi citi uzskati. Viss, kas saistīts no debesīm. Viss, ko tu saproti. Visas garīgās lietas. Tu saproti, ka pasaule ir bojā. Tu to redzi savā iekšienē. Nevis ar fiziskām acīm, bet ar tavām iekšējām garīgām acīm. Tu redzi, ka viss tauta zemes lūdzis. Visi iet bojā. Tie, kas nav atzinuši Kristu. Tie, kas nav garā. Saprotiet? Tā ir cita dimensija. Tā ir tā, varbūt teiksim, ceturtā dimensija. Un tu uz visām lietām, kas fiziski. Skaties tā kā ir māja, nav mājas, ir mašīna, nav mašīna, man neko nevajag no šīs zemes. Bet ja tas ir priekš Dievu, kalpošanai vai glābt cilvēks, Dievs visus resursus iedos mūsu draudzē, lai un būs visiem gan varbūt mājas, maši kam ko vajadzēs, bet tikai priekš tā, lai tā to cilvēku glābt uz. Nevis priekš tā, lai tev gadīt bagātam. Bet tu teikti. Чтобы ты такой ходил. Я запнулся перед Богом. Я пришел к Богу. У меня есть машина. У меня есть дом. Porsche сел. У меня есть классная жена. Вот, приходите к Богу. Это все мультики. Это все глупость.
Dievs savādāk skatās. Bogs tu drugomu smotā. Tāpēc Paēdus, mēs šeit, kad atnākam draudzē, priekuļu cerka. Dievs mums ir ielicis tikai priekš tā. Bog nas pastāvēl tolika pie tavo. Lai viņš varētu tevi attīrīt. Štab on mogu tevi atšīst. Lai tu uz turienu varētu aiziet. Tu tam mogu ici. Saproti? Panimājuši? Lai tu varētu ikdienā dzīvot garā. Štab tu kādu dienu mogu dzīvot 24 stāvus. Tev skatiens izmainīsies. Tev vzgļādi, ko mēs jāiesam. Saproti? Panimājuši? Tas ir ļoti nopietni. Tev oči seriozni. Un es zinu, lai jūs saprotu, kāpēc jūs esat tūkstnesī. Jā, haču tam, štab jūs poņina, kāpēc jūs pēc tēļ. Tās Dieva slavas drēvis. Tā Dieva slava at Boga. Dodās tikai. Dajotsu tolika. Pēc tavas nāves. Posa tvojai smierci. Nevis fiziskās. Ne fiziskai. Bet kad nomirst tavs iekšējais grēcīgais cilvēks, tava vecā daba. Умрет твой грешный человек, твоя старая природа. Святой Гарс, как пепелдись ты. Дух Святой, когда тебе наполнил. Венчие дос твоего слава здребис. Он тебе даст одежду славы. Вот это снозим. Что это означает? Тас абсолимс. Это обетование, которое сказано. Он но виня изгает спекс. И от него зашла сила. Он дзедная вишь цилвек. И исцеляла всех людей. Tā, tas spēks izies arī no tevis. Un tad sīlā nebūs izskaļīt tāpēc ar tebā. Jo tevī nebūs tavs vecais cilvēks iekšā. Tāpēc tebī nebūs tavs stāvi cilvēks no tevī. Tevī būs atjaunotais gars jaunais cilvēks. Novi cilvēka un apjaunai duh. Augšām cēlies Jēzus Kristus dzīvos tevī. Vaskriešu Jēzus Kristus būtu dzīvot ar tebī. Spēks izies no tevis. Sīlā būtu izskaļīt ar tebā. Saproti? Panimājuši? Kungs nomir pie krusta. Gaspods umir na kristie. Lai tu staigātu spēkā. Štab tu hādīl sīlē. Dieva slavā. Slavi Božu. Tāpēc šitā rakstu vieta. Paitam, eta miesta pisāņa. Tas ir fundaments visam tam. Eta fundament visi ko. Savu, ko tu eji. Što tu idioš? Tavam iekšējam vecajam cilvēkam. Staramu cilvēku. Ir jānumirst pie krustu. Nāda umirīt na kristie. Ja tu gribi zināt, kā tas notiek. Ja tu hoči zināt, kā tā proizhūdī. Var kādreiz man pajautāt, es tev pastāstu. Tu možeš kādreiz prasīt viņu, ja tu jau skažu. Tev ir jānomirst. Tebe nāda umirēt. Visiem kompleksiem. Tev ir jānomirst. Tas viss ir... Silva tētā. Tas viss ir vecais Ādams. Tas viss stāvēja Ādam. Kurš... Viņš bija pilnīgs, viņš krita. Он был совершенный, но он пал из-за непослушания. Тобес, якура человека, кура не поклался. Он был человек, который из-за непослушания. Tur nav Dieva. Tam nav Boga. Tur ir cits gars. Tam drugoj duh. Saproti? Panimājies? Svētais gars ir tas, kas mums var. Es un tā. Skatieties, piektais. Jo mēs saprotam, ka mūsu vecais cilvēks ticis līdzi krustā sists, lai tiktu iznīcināta grēkam pakļautā miesa, un lai mēs vairs nekalpotu grēkam. Знает тот, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Lai mēs nekalpot grēkam, miesa. Plots. Vecais dzīvesveids. Starojo žizn. Vecais iekšējais cilvēks. Starojo nutrinī človek. Miesīgais. Plotskoj. Ja mēs viņam kalpojam, iegribam, kas no tevis nāk. Если мы ему служим, вожделение, которое изнутри поднимается. Вот те же там иегрибам. Вот этому вожделению. Или я буду песни там круста. Надо быть распятым на кресте. Ты ничего не нужно. Тебе надо в этом покаяться. Но только отъяться, если ты ничего. В первую очередь признать, что это есть. Я нужно. Покаяться. Он ярца как. И отречься от этого. Он тот ялял святым горам. Тогда позволить Духу Святому. И она к тебе. Войти в тебя. Он по ним туара. И выбрать это. Kā tas praksē notiek? Kā tas na praktike происходит? Tev atnāk pie vietā. Например, вот man bija ar pīpēšanu vislabākais piemērs. Samai lūdši primērs с курением. Un arī ar netiklību. И также с блудом. Вот tev ar pīpēšanu. Вот, tu nožēlo tev. Ты покаял. Atzīst. Tu признал. Atsakies. Отрекся. Tu uzreiz tik vaļā? Сразу освободился? Nē, protams. Vismaz man tā nebija. Но всяком случае, Pirmo reizi man bija uzreiz. Первый раз у меня было сразу. Pārējās visam pašam bija jāsaka. Остальные разы мне надо было самому бороться. Jo tā, ka mēs uzreiz dabūjam pilnīgi brīvību. Потому что, когда мы сразу получили полную свободу. Un tu vēl nesaproti, ka to Dievs izdarīja. И ты еще не понимаешь, что Бог это сделал.
Nomet pīpēšanu. Un, brosīt kurīt. Mērīgi. Spokojina. Es nomet, tā kā nevajag. Jā, brosīt spokojina. Tas nekad, kad Dievs tev atbrīvē. Ai, tad čisto Bogu. Tu jau pasaka, tu nomet. Ты же говоришь, что ты... Ну, тогда так, как какая-то ситуация, когда тебе драма позвонить. Ситуация, у тебя там старые друзья. Ту акал, сосик, мутве. Соску в рот. Дома, примерно, на рит, пеним, желаем, на это. А, ну, в понедельник с утра приму решение. Ладно, пеним. Решение принял. У меня есть лет, сделай, тип твоя, но там... Меньше, честно Богу, чтобы освободиться, потому что сам не можешь. Да стоит. Это так. А не только ли болит? Блудом так же. Ну, венц гадин, ты венкаш фантастик. Nekad neaizmirsīšu žurnālu žirafe. Nekad nebūtu žurnālu žirafe. Stāvu Agnes kalnā pie tramvaja pieturā. Stājot no Agnes kalns jau tramvajā stanovkē. Tad vēl tur tirgus bija, jo tagad vajag manu centru bija. Davno. Un tur kioskas. Tam kioskas. Un es stāvu. Jā, stāju. Un skatos. Izmatīju. Uz tā žurnālu žirafe. Nā, tu žurnāli? Tāda sievieta. Un takāja žēļšana. Nu tā. Nu tā kā. Es ierodzēju, gospēļ, no tā vispār būtu. Nē, nu, būtu izdodzēt, no gospēļ, no šī tā kā vazmožnā. Un lūr man tās acis turien. Ir ģēci, glasā, tad tā kā. Un es tur sātan atgāpies. Ja tam zdjāvu, tad... Pošu, nu, baigi lobisti tā. Nu, zinu, no šī harši lobisti. Un sātan atgāpies. Zdjāvu, tā kā dzīvi. Aizēju kioskam otrā pusē. Pašu uz drugu stranu kioskam. Ai iekšā Jā, un tikai saka, sātan atkāpjies. Tu pagavēju dzjavlu teikt. Jā, kamēr beigās saprotu. Pakāk, ka sātans jau sen bija aizlaidies jau. Dzjavlu uz damnu Bet es nebija. Man ces iekšā. Domāju, jā, no trī. Gribēju to redzēt. Atcielē te vidīt. Un es ar to cīnījos. Jā, varums es esmu. Un te es nekam, kamēr līdz uzvarēju. Pakāda pabildi. Un tagad Dievs redz. Tad Bog vidīt. Kad tu tiešām cīnies. Tad viņš nāk un atbrīvo tevi. Bet tas nav uzreiz. Lai tu saprastu, ka tā ir cena. Jo ja tu nāk, lai tu atcerētos, kā tas bija, ka tu mocījies un nevarēji. Lai tu pēc tam nelīst apakā. Bet cilvēki jau zin kā. No savām kļūdām nemācās no pirmām divām reizēm. Mācās no pirmām 22 reizēm. Ani pūčās tev, ka pusi pirmi 22 rāza. Un ja svētais gars tev piepilk, viņš tev palīdz. Un tev pamatās, ka pagāja. Skatīt uz tālāk. Dāļi. Septītais. Sidmoj. Jo kas nomirs, tas ir taisnots no grēka. Iba umiršni, asvabadīlis ar grīha. Tā kā tu nomirsti priekš savu iekšājā es, pēc tā grēka, pēc tās kārības. Tu iztīrs. Tu esi tīrs. Tas attiecās uz slinkumu. Ja tu cīnies ar to, nomirsti. Umirājies. Dievs atbrīvo tevi. Bogu asvobaždājies. Tu esi tīrs. Tikai pašam jāuzņemās atbildību. Tikai samam un atbrīvās atriecinies. Kad tu celsies no rīta un slavējies Dievu. Budeš slavēt Boga. Nevis divus gadus pēc kārtas teiks. Ani dva goda pa porядku budeš slavēt. Es nevaru. Ja nemagu. Man grūti. Nie tižilo. Es atklātas pasaku. Я открыто говорю. Я нострикую. Я проливаю. Это всегда у сессии кшеет. Это твое внутреннее я. Ты не гриб майнить. Ты не хочешь меняться. Ты не гриб номер пекрус. Ты не хочешь умереть на кресте. Та песа стоит. Поэтому это так. Ну, та си нупер. Это серьезно. Та ок. Далее. Bet ja mēs ar Kristu esam miruši, astotais, tad mēs tāda ir mūsu ticība, arī dzīvosim kopā ar viņu. Если же мы умерли со Христом, то веруем, что и жить будем с Ним. Девятое. Jo mēs zinām, ka no mirušiem uzmodinātais Kristus vairs nemirst, nāvei nav varas pār viņu. Знаю, что Христос, воскреснув из мертвых, уже не умирает, смерть уже не имеет над ним власти. Jo mirdams viņš reiz par visām reizēm nomirs grēkam, bet dzīves būdams viņš dzīvo Dievam. Ибо что он умер, то умер однажды для греха, а что живет, то живет для Бога. Un 11. Tāpat spriediet arī jūs pār sevi, ka esat miruši grēkam, bet Jēzu Kristu dzīvojam Dievam. Так и вы почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисусе, Господе нашем. 12. Tāpēc, lai grēks nevalda jūsu mirstīgajā miesā, neklausiet vairs viņas iekārēm. Так да не царствует грех в смертном вашем теле,
чтобы вам повиноваться ему в похотях его. Ko tas nozīmē? Что это означает? Ja tu mirsti grēkam. Если ты умираешь для греха. Ja tu piesit savu iekšējo cilvēku krustā. Если ты прибиваешь своего внутреннего человека. Tev iekāri nāk. Tev похоть идёт, может, зрение. Bet tu neklausi, tu stāv pretī. Но ты не слушаешь, ты стоишь. Dievam vajag redzēt. Богу надо увидеть. Ka tu stāv pretī. Ты противостоишь. Nevis, ka tu saki. А не то, что ты говоришь. Ой, я ничего не могу. Man ir grūti. Мне тяжело. Nē. Нет. Tu stāv pretī. Ты противостоишь. Paskaties, 13. Nenododiet arī savus locekļus par netaisnības ieročiem grēkam, bet nododiet sevi pašus Dievam kā tādi, kas no mirušiem kļuvuši dzīvi. И не предавайте членов ваших греху в орудие неправды, но представьте себя Богу, как оживших из мертвых, и члены ваши Богу в орудие праведности. Tev ir jāmirst. Tebe nužno umirēt. Tev ir jāstāv cīņā. Tebe nužno borotsya. Tev ir jāstāv cīņā. Tebe nužno borotsya. Tu nevari visu mūžu cīnīties. Ne možeš visu žizni borotsya. Kāpēc? Počemu? Tas nozīmē tāpēc, tas nozīmē to, ka tu padodies. Tu paddaļošsya. Tev ir jāstāv pretī. Tebe nužno protivostāt. Un šitas pants 11, es viņu vēl vienreiz nolasīšu. 11. Tāpat spriediet arī jūs par sevi, ka esat miruši grēkam, bet Jēzu Kristu jūs dzīvojat Dievam. Tā kā vi pačitājate sebe mērtvīni для греха, живыми для Бога во Христе Иисусе. Skaties, tā kā tu nomirsti kaut kādā lietā priekš grēka, kad tu umirēši kākoto vieši для греха, tad tanī pašā lietā tu dzīvo priekš Dievu Jēzu Kristu. Tu в этих вещах ты живёшь для Бога. Svētais gars atnāks. Дух Святой придёт. Tagad es tikļu saņēmu brīvību no netiklības. Kad jau pūčot svabodā at blūdā. Tu zini, kā es par Rīgu staigā? Znaš, tā kā par Rīgu hādīju? Nē, kā es tagad staigāju par Rīgu? Sečās par Rīgu hādīju. Es redzu visus, kuriem ir netiklība. Ja vižu siehu, kā vēst blūd. Pēc viņu manierē. Pa ich manieram. Kā viņi runā. Kā viņi govārā. Kā viņi skatās. Kā viņi smotrē. Netiklība un atskārības. Iet kopā. Lūda i pohoti ačei, ani idut vmēst. Man citreiz ir vajadzīga svētība no kunga, dubultā. Mne inakdā nužna dvaināja blagoslovienija. Mēs ar sievu kaut kur ejam. Mēs ženoja kādā idem. Kāds nāk pretī. Kādā idot proti. Pirmais, ko viņš dara. Pirmais, ko viņš dēlē. Ar acī. Glazāmi. Noskanē. Skanīrot. No priekšpus. Paiet garām. Un tur klēcu un noskanē no aizmūs. Kas tas tāds ir? Tās ir atskārīts. Это похоть очей. O, jā, būtu forši. Nu nebūs tev forši. Tā ir mana dzīve, ne tavējā. Saprot? Tās ir atskārīts. Это похоть очей. Ja tu pie tā nestrādā. Ja tu ar to necīnies. Tu visu laiku būs grēkā. Atvainojiet, tas vīriešs kā dzīve pēc sevis. Это скар вириш. А вы задевать мужчин? Я. Как ноте? Что происходит? Ар виришем, а в скаре. Мужчины. Мы спали. Но та излия из из на кара виса не тигли. Из этого выходит вся весь блуд. Весь пескарц. Все в порядку. Она не стане пожаю вам. Она не там же. Виса капли. Все что угодно там. Он то сир кристиеш зиве. Tas bija manā dzīvē. Tā vēl mājai žizni. Man vienkārši vēlreiz, kā Krievs saka, dastāla. Ne prostā atnāšu dastāla. Un es gribēju kalpot Dievu. Ja hatēlas uz žizbūmu. Bet pateicoties šitam grēkam. Nu, blagvērē tam grīhu? Es nevarēju kalpot. Ja nemok. Kāpēc? Ja grīhā, ja nemok služīt. Почему? Kā sagrēko svētais gars atiet? Как согрешал, то Дух Святой отходил. Man likās, ka man jādzīvoja baznīcā vienkārši. Мне казалось, что мне надо было жить в церкви. Visu laiku jāslavēt Dievus. И все время прославлять. Un nav jāiet nekur ārā. И никуда не выходить. Jāizrauk pašam savus dīķus. Надо самому выкопать свой пруд. Jo aizbraucot uz Jūrmalu. Потому что, если поедешь на Jūrmalu. Tev jāvēl melnas brīles. Tebe nužno одевать черные очки. Lai vienkārši tevi neredz. Чтобы тебя не видели. Тогда святого сад слева, куда можно было подождать. Здесь у нас вирьеши. Ну, вам вирьеши. Ну, мне так единственное. Может, им сонал, и у вас там есть вирьеши. Вы тут такие чистые все. Он и спросил Бога. Я просил Бога. Он Бог освободил. Бог освободил. Скотец. Смотри. Я вместе со мирующим грехом. Если мы умерли для греха. Мы живем для Бога. Мы живем для Бога. Это стукнется. Это
пустыня, kas mums ir, которая у нас есть, kur cilvēki gadiem sēž, которых сидят люди годами. Tas ir tikai tāpēc, это только потому, kad necīnās, что они не борются. Paskaties, vēl. Посмотри. Četrpadsmitais. Tad grēks vairs nebūs jūsu kungs, jo jūs neesat padoti pauslībai, likumam, bet žēlstībai. Grēk nedolžu nad vami gospodstvot, ibo vy ne pod zakonam, no pod blagodāciju. Tu nāk pie Dievu un teic. Tu prihodiš, govoriš Bogu. Apžēlojies, kungs, par mani. Smilosim tam, no gospod. Es te cīnos un cīnos ar tām lietām. Es nevaru vairs. Я больше не могу. Atbrīvo mani. Освободи меня. Sūti man savu garu. Pašli мне своего духа. Svētais gars ir tas, kas atbrīvo. Tu esi to, kas atbrīvo. Bez īpašām piepūlēm. Без особых усилий. Vienkārši tev ir jāpieņem lēmums. Tev nāc pieņemt lēmumu. Kad tu stāvi tam pretī. Будешь этому противостоять. Kad tu stāvi tam pretī. Ты будешь противостоять этому. Un tad? И тогда? Tev mainās pirmām kārtām kas? В первую очередь меняется что? Draugu pulks. Друзья. Tu neej tusēt tur, kur tu var sagrēkot. Ты не идёшь туда, туда, где ты можешь согрешить. Ja tu gribi tiešām saņemt brīvību. Если ты действительно хочешь получить свободу. Ja tu tiešām saproti, ka tu gribi tikt uz debesu valstību. Если ты на самом деле понимаешь, что ты хочешь попасть. Tu neej tur, kur ir grēks. Ты не идёшь туда, где есть грех. Tu nāc un draudzējies draudzē. Ты дружишь с людьми, которые в церкви. Kamēr tu šeit nostiprināsies. Pat tu здесь утвердишься. Lai tu pēc tam var aiziet. Un tiem draugiem pateikt, ka no šitā zaņķa visam jā, var dabūt brīvību. Dievs negrib tev uztaisīt par pelēku cilvēku. Viņš grib tev atvērt Dieva dziļumus. Lai tu saprastu, kur tu atrodies un kas ar visu šito pasauli notiks. Un vai tu gribi būt tur iekšā? Tā, kad tu nomirsti priekšā, un Dieva gars atnāk, un viņš piepilda tevi, viņš tev dod impulsu un nomirsti. Tev vienkārši viss, kas ir uz pasaules, nomirsti. Es, piemēram, braucu uz Norvēģiju. Vai uz Nīderlandi. Norvēģijā es jau biju bijis. Es nekad tam neesmu bijis. Viņi kaut kā domāja, o, tu kaut ko ierodzīt, mums vēlbrāc. Vau, ja tam vīžu. Nolēd no slējā. Spustīlsā. Un sapratu. I panimāju. Ka visi tie ļauti iet uz zemu. Šta visi jau desi būt. Ļudi. Ļudi, ļudi zavāt. Lielākā daļa. Poļšā čas. Un ka viņus vajadzētu tev būt uz debesī. Što ir nama, što pa nekā paļa nevisā. Un tā, ka tev ir debes sirdī. Zin, kas ir? Znaš, kā? Tu nav vēl no nāves. Tev nav bailes no nāves. Viņa tu strāha atsmiesa. Tu esi gatavs iet uz kurienu. Tu gatavs iet tādā. Tāpēc, ka tevi Dievu gars ir iekšā. Saša, tev būtu arī Boži duk. Tev nekas nepievēl pie šī zemes. Viņa šo neprivliekāja at zemnieku. Tev vēl tas, kas no augšies. Tev privliekāja to, što slyši. Un kas vēl par privilēģiju? Što ir šo za privilēģiju? Tā tiem, kas ir no augšies. Tie, kas slyši. Tie ir pār visiem. Ani nad visiem. Viņš redz visu to zemes lietu. Они видят все вот эти вещи. Un dzīvi. Un жизнь все. Un viņas galīgi necipļēja. Их совсем не цепляет. Saproti. Pat un tagad tev Dievs iedod otru cilvēku no augšies. Tagad, kad Dievu dajot starot cilvēku. Kurš arī ir no augšies. Tad tu arī slyši. Tu viņu jūti garā. Tu čustuši vēl duši. Tu saproti, ka mēs esam viens puls. Tu понимаешь, что мы один пульс. Es jau to izstāstīt nevaru. Я не могу это рассказать тебе. To var tikai galīgi sajust. Tu можно почувствовать духи. Tu esi viens puls. Ты один пульс. Tā ir fantastika. Это фантастика. Un tas ir tas, ko Dievs grib darīt. Это то, что Бог хочет делать. Katram. Для каждого. Tā ir brīnišķīga dzīve. Это прекрасная жизнь. Ir ceļš līdz krustam. Есть путь до Христа. Un ir ceļš aiz krustam. И есть путь за Христом. Ceļš aiz krustam. Путь за Христом. Es pēc ceļš varētu pateikt. Я по себе могу сказать. Ir miljonas reižu interesantāks. Miljonu rās interesantāks. Piepildīgāks. Na pulni. Nekā cīņa ceļš līdz krustam. Čiem tas būs do Krista. Tā kā tu aizies Kristu un krustam otrā pusē. Kad tu zaidžoš za Krist. Tevi vadīs tikai gars. Tebe pavidot tulka duk. Svētais gars. Duk svētā.
Un viņš atklās visu dziļumu. Pilnvērtīgumu, šīs dzīves pilnvērtīgumu. Kas beidzās tur, nevis šeit. Un tad tikai tu pilnībā vari izprast taisa krusta. Kad tu saproti, ka šitas te miesta, nu viņa saprūdē zemē. Она разложится, я не знаю. А истай сту, если та скосеша. А вот настоящий ты, который... Он то и все это искал, что сам я садил Гаркорба. И ты будешь чувствовать, как он соединяется с Божьим Духом вместе. Ты будешь по всем обстоятельствам. Ты будешь над всеми обстоятельствами. Ты будешь лучше вино, кучку, море, апсмы, вавел, как бы. Ты будешь все равно в таком апсме, и алла, блая. Zini, kāpēc? Знаешь, почему? Tāpēc, ka tas nav tavs. Потому что это не твое. Tu neesi no šīs zemes. Ты не от этой земли. Tu esi no augšiem. Ты свыше. Un to visu dar Dievu gars. И это все ты Божий. Tāpēc es jūs gribu iedrošināt. Поэтому я хочу вас вдохновить. Tas ciešam laiks, tas tūkstnesis. Вот это время страдания в пустыне. Tas ir superīgākais laiks. Это супер, суперское время. Lai tu nomirtu. Чтобы ты умер. Priekš savais. Аллилуйя. Tas arī ir tas, ko mēs šeit darām. Un tad tā ir to, što mēs šeit darām. Kad mēs mācām. Kad mēs učam. Kad mēs runājam. Kad mēs runājam. Un pēc tam tava dzīve. I potom tvoja žizme. Pilnībā izmērīsies. Polnosti izmērīsies. Tu dzīvos citā dimensijā. Tu būtu žīvi tukom izmērīt. Es šodien mierīgi varu pateikt. Es jums spokojni mogu skatās. Es esmu apracējies vienreiz. Ja zinās vien raz. Pa īstam. Pa nastājašiem. Šoreiz. Nevis vienreiz, bet šoreiz pa īstam. Mums nekādas attiecības nebija. Mums nebija seksuālas attiecības līdz kādam. Viņi sākās pēc. Un gars mūs savienoja. Mēs tāpat tās gājām apgriezīšanu. Mēs pirmo gadu viens otru močījām no visām pusēm. Pasaulē kā? No sākuma baigi forši, ras. Un pēc tam lēnā garā paliek, tas neiet, tas neiet, tas neiet. A potom mēdana ir tot ne tā, ka tam ne tā. Viņš šķirās cilvēki. Jā, ja razmozica. Pie Dievi savādāk. Boga pa drugumu. No sākuma ir sūdīt. Načiāļa plūkā. A pēc tam ar vien labāku labāku. A potom lūdši nebrīkšā. Tāpēc, ka mēs savienājamies. Pramu, ka mēs vienājāsim dūši. Un tas ir uz mūžu. Ja tu navēšanā. Es vēl nesam teicu sievēks. Nekā tā gavāļ Debesīs mēs būsim kā eņģeri. Nu, kā tā būtu, kad man nebesā būtu kā eņģeri? Nu, gospaļi, nu kā šitāds? Eņģelis, nu? Angel. Kungs, tu možu pridomāt šī vai? Tas tā, ok. Saprotiet? Paņemājies? Es nebija plānojis par šito runāt. Ja neplanīrāla, bet... Bet es izstāstīju visu tā, kā es tam izgaidu. Tas ir superīgākais laiks. Это вот самое классное время. Es jums varu pat nomirstiet lūdzu priekš sevis. Пожалуйста, умрите для себя. Priekš savas nepaklausības nomirst. Своего непослушания умрите. Tā kā zīvums nokara ausis. Когда вот слон свесил уши. Tu tā kā zīvums nokara ausis. Как слон. Un ej uz priekšu, un klaus un dar. Tā otra dzīve. Krustam tādī pusē. Tā ir fantastika. Es jums godīgi saku, es nevaru to izskaidrot. Kad tu dzīvo ar savu prātu un ar iekšējo cilvēku līdzi, ar to jauno, kas atjaunojies ar tevi. S tvojim umom i s tvojim vnūtriņiem čelāvēkam mēsti. Tu esi tā kā kopā. Tie kā mēsta. Dievu vārdā ir rakstīts. Slovi napisana. Nepaļaujies uz prātu, gudrību. Ja plakājies tam mudri svojumu razumu. Bet tavs vecais prāts. No tvoj starai um. Kas ir padots iekšējam cilvēkam, vecajam. Katori paddājotas tvojumu vietkumu čelāvēku. Tam ir jānumirst. Etamu nāda umirīt. Un tad atjaunojās tavs prāts, savu Dievu vārdu. Tvoj razum čez slova. Un gars, kas tevi ir piepildīts, savienojās kopā ar tavu atjaunoto prātu, un tevi ir pilnīga harmonija. Tu pilnīgi savādāk skaties uz lietām. To var svētais gars atklāt. Attiecības ar svēto gars. Es varu būt tāds ir kaut kas grūti izpildams, bet es nezinu, kā to nodot.
Понятно. Cik var, nu, ja tas tāds. Jā, tas tā rasskazinot. Tas ir no manas pieredzes un prakses. Это с моего опыта и практики. Un es tikai tagad sāku pa īstam saprast. Ja tagad сейчас понимаю по-настоящему. Ko nozīmē, ka tu vari būt pār visiem. Что ты можешь быть над всем. Agrāk. Раньше. Man bija priekšstats. Мне было представление. Valdība. Власть. Депутат. Deputāti. Nu, tās taču ir augstākā vara. Tu visā vlasti. Tu trīs dienas vannā jāiet, lai tu iet pie viņas uz tikšanos. Я в ванной, если бы потом на встречу не выйти. Я стал себя проверять. Когда я смотрю через дух сейчас, просто так домашняя группа. Да, точно все так. Какие же люди? Не обрезанные люди. Не обрезанные люди, стеляне. Так, потому что не в лапшем войти. Им нужно спасение. Ну, он как сказал, еще не нужен, погиб депутат. Ну, что он там? Какой-то другой вопрос. Крутой депутат или еще кто-то. Меня много дел. Ну, Бога нет. Viņš ir nolēmts. Un predrešino. Viņš ir nolēmts. Jo viņš ir nomies, viņš neaiziet pie Dieva, viņš ir tur. Viņa patiet Bogu, s ņem būt ko ņem. Un vienalga kāds viņš deputāts. Nemās nekā ko no deputāts. Vai ne? Labi. Pēdējie panti. Paslēdnie stihi. Arī ļoti labs. 17. Bet pateicība Dievam, ka jūs, kas bijāt grēka vergi, no sirds esat kļuvuši paklausīgi tai mācībai, kurā esat mācīti, un no grēka atsvabināti, kalpojat taisnībai. Благодаря Богу, что вы были прежде рабами греха, от сердца стали послушны тому образу учения, которому предали себя. Освободившись же от греха, вы стали рабами праведности. Скажите, первый солис юсе есть. Первый ваш шаг. Bet pateicība Dievam, ka jūs, kas bijāt grēka vergi, no sirds esat kļuvuši paklausīgi tai mācībai. Благодарение Богу, что вы прежде были рабами греха, стали послушны тому образу учения, которому предали себя. Тай мацībai. Этому учению. Visi, kas grēko. Все, кто грешал. Un cīnās, un grēko, un cīnās, un grēko, un cīnās, un grēko. Gadu, divus, cīnās, un grēko. Tie ir grēka vergi. Lai tu tiktu vaļā no tās lietas, tev no sirds ir jākļūst paklausībai, paklausīgam, tai mācībai. Konkrēti var pateikt mūsu draudzē. Конкретно в нашей церкви могу сказать. Attiecības ar Svēto Garu un 4. Dimensija. Отношения с Духом Святым и 4. Измерение. Te ir jābūt, jākļūst. Tebe nužno stāt. No sirds paklausīgam. От сердца послушным. Mācībai. Учению. Kurā esat mācīti. Которым вы предали себя. Ja tu būsi paklausīgs mācībai. Если ты будешь послушен учению. Ja tu mācīsies. Если ты будешь учиться. Par šo mācību pats Svētais Gars roku tur. Над этим учением сам Дух Святой держит руку. Tu tiksi vaļā. Ты освободишься. Un tu piedzīvosi to pašu, ko esi. Ты переживешь то, что я пережил. Izies caur krustu. Пройдешь через крест. Un tiksi otrā pusē. И перейдешь на другую сторону. Ja tu būsi no sirds paklausīgs. Ты будешь от сердца послушный. Nevis vienu nedēļu paklausīgs. А не так, что одну неделю послушный. Pēc tam uz mēnesi pazūd. Потом на месяц пропал. Pēc tam atkal atnāk. Потом опять пришел. Tad tu lūdz. Тогда ты молишься. Tad tu nelūdz. Tu не молишься. Tad tu kaut ko dari. Tad tu что-то делаешь. Tad nedari. Tu не делаешь. Tā tu neko netiksi. Так ты никуда не попадешь. Tā tu arī nomirsi kā grēku vērts. Как раб греха. Un saņems грешника au. Получишь оплату грешникам там. Saproti? Tāpēc ir rakstīts. Ļoti daudz aicināt. Maz izredzēt. Мало избранных. Человек полный здравия. Людей полно в церкви. Но они не хотят меняться. Они не хотят учиться. Они не хотят учиться. Они не хотят слушать. Они не хотят слушать. Un tā ir viņa izvēle. Это их выбор. Tālāk. Далее. Aleluja, slavu Tev, Kungs. Es runāju cilvēcīgi, jūsu cilvēcīgās vājības dēļ, jo tāpat kā jūs senāk savus locekļus bijāt nodevuši par vergiem netikumībai un netaisnībai,
kalpotami netaisnībai. Tā tagad nododiet savus locekļus par kalpiem taisnībai, lai kļūtu svēti. Говорю по рассуждению человеческому, ради немощи плоти вашей, как предавали вы члены ваши в рабы нечистоте и беззаконию на дела беззаконные, так ныне представьте члены ваши в рабы праведности на дела святые. Tātad nododiet savus locekļus par kalpiem taisnībai, lai kļūtu svēti. Представьте члены ваши в рабы праведности на дела святые. Приходите в церковь. Piedalieties lūkšanā. Участвуйте в молитве. Piedalieties seminārā. Участвуйте в семинарах. Piedaloties draudzes pasākumos, jo vairāk tu šeit būsi, jo vairāk tu iesi iekšā, jo ātrāk tu izmainīsies un kļūsi svēts. Tikai tev no sirds jābūt paklausīgam. Un tu pats atnāc mājās. Un pats no sirds pieņem lēmumu. Būt desmitos uz lūkšanu, nevis kavēt. Tu nāc pie tā kunga, nevis pie Aigara. Viņš ir dzīvs. Viņš redz tavu sirdi. Tu nāc un meklē. Tu zvani savam mācītājam vai savam līderim, ja tev neiet. Ja tu netiec galā ar kaut ko. Ja tu nevar tikt vaļā no grēka. Tev kauns par to runāt? Atveries, ja tu nāc pie Dievu. Dievs jau redz, ka tev tas ir sirdī. Man ir atteiks, ar ko tu grēko. Es neiešu, tu esi. Un pēc tam tu atnāc uz draugu, un tu draugu sejo. Grēcinieks atnāc. Man nav nekāda labuma, ka tu izgrēkā. Tas gars, kas piepildīja man no augšienas. Jo visu Latviju rāda, kā viņu mūcās grēkā. Он показывает мне всю Латвию, как она мучается в грехе. Un man ir jāpalīdz tikt vaļā. И мне нужно помочь освободиться. Tāpēc nāc, meklē izeju. Jo ja tu kļu apalīgs par grēku vergu, потому что если ты останешься рабом греха, esot draudzēji 10 gadus, будучи в церкви 10 лет, vēl joprojām grēku vergs, и все, еще раб греха, tu saņem salgu. Ты получишь плату смерти. Šeit viss tev ir iedodas. Tāpēc mēs ejam no cauri. Skaties. Kāda bija jūsu toreizējās dzīves augļi, tādi, par kuriem jums tagad jākaunas? Viņu gals ir nāve. Какой же плод вы имели тогда, такие дела, как и ныне сами стыдитесь, потому что конец их смерть. Kamēr mēs grēkojam, gals ir nāve. Grēkam gals ir nāve. Fiziskā un garīgā. Ja tu esi draudzē, tu meklē izeju, tu nāc, jo izeja ir. Divs otrais. Bet tagad, kad jūs esat atsvabināti no grēka un esat kļuvuši par Dievu kalpiem, jūsu iegūmums ir svētapšana un tās galas mūžīgā dzīvība. No nīņa, kad vās vadīnīs ar grēkā, es daļa rabāļu Bogu, plot vārš jēs svētis, a kanēc žīzni vēčnēja. Skatieties, kad tu izeji cauri krustam, kad tu nomirsti priekš grēka, pats savā personīgā dzīvē, ne kaimiņa dzīvē, ne sievas dzīvē, ne vīra dzīvē, ne bērnu dzīvē, pats savā personīgā dzīvē, ja tu nomirsti, tad tavs iegūms ir svētapšana. То твоя твоё дар есть святость. Un tās gals mūžīgā dzīvība. И конец жизни вечная. Nozīmē, ka svētais gars tev mācīs. Это означает, что Дух Святой тебя будет учить. Viņš tev atbrīvos. Он тебя освободит. Viņš tev rādīs. Viņš tev pilnveidos. Un rezultātā, kad visi tiks pacelt uz debesīm, все будут подняты на небеса. Dievs tev paņems. Бог тебя возьмёт тоже. Tur būs mūžīgā dzīvība tālāk. Tam būs viečnā žīvība daļa. Saproti? Понимаешь? Tas ir ļoti nopietni. Это очень серьезно. Tu esi atbildīgs. Ты ответственный. Par savu dzīvi. За свою жизнь. Vai tu aizies uz Elbi? Пойдешь ли ты в ад? Vai tu aizies uz Debesīm? Или ты пойдешь на небеса? Ceļš līdz krustam, jā, ir grūti, ir jāpiesīt ceļu krustā. Tu kristā un složni, nožno pribīt k sebi. Bet tas vainagosies ar mūžīgu dzīvi. Ну это будет обвенчаться вечной жизнью.
Saproti? Понимаешь? 23. 23. Tātad grēka auga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīgā dzīvība. Kristu Jēzu, mūsu kungā. Ibo vazmēzdē za grēk ir smērts, a dar Božī, žizn vēšnēja vo Hristē Jēsūsē. Un tā mūžīgā dzīvība balva ir Kristu Jēzu. Ibo ir dar Božī, žizn vēšnēja, jēs vo Hristē Jēsūsē. Viņa nav vienkārši ticībā Dievam. Она не просто верит в Бога. Viņa ir Kristu Jēzu. Она во Христе Иисусе. Tev ir jāietērpjās Kristu Jēzu. Tikai tad. И только тогда. Dieva balva priekš tevis. Božī dāvā для тебя. Būs mūžīgā dzīvība. Жизнь вечная. Nekā savādāk. Но не по-другому. Tāpēc nepievilieties. Поэтому не не обманывайте. Не обманывайте. Не обольщайся. Сопротивит. Тата грек, а огер наве. Возьмите за грек свет, а дар Божий жизнь вечная. Мумс или табец я сюздел яутай в сведе. Поэтому я задал вопрос. Ой, прежде. Моя группа. Домашней группе. Кас ту эс Иезу Христу? Что ты во Христе? Кас тев пьедер? Что тебе принадлежит? У ман вага, ну, Брун садвилдей. У меня Бруна только. Светлана тут недалеко, да? Света немножко. Парея неко. Остальные ничего. Ты собрал, когда... Ты понимаешь, что... Кто это здесь, у цих ты пусть? Ты пойдешь в другую сторону. Ты знаешь, как ты в базнице? Это ничего, что ты ходишь в церковь. Ты верь, я и ты, я с Христом, Иисусом. Ты должна одеться в Иисуса Христа. Подожди, холодно, с Иисусом Христом. В Иисусе Христе. У нас 140 апсолий. У нас 140 обетований. Тика Евангелия. Только в Евангелии. Венц ир. Одно есть. Ка ты виню зини но галос. Otrs ir, ka tu viņā dzīvo. Kad tu vēl dzīvoš? Mums jau viņā ir jādzīvo. Nāma dažīt vēl tam. Pirmais solis ir, lai tu vismaz zināt, kas tas tāds ir. Tāpēc tāpēc nāma, što tu tā ko ir. Otrs solis. Staroj šāk. Ka tas nav tavu prāti. Što tas tavu razumu. Ieiet tavā sirdī. Prihodat tavu sirdī. Un tu dzīvo ar to. Un tu dzīvoš sirdī. Un kungs tev tam ir palīdz. Un kas vai tev ir pamāga vai tam pamāga? Un vai tu ar to varētu dzīvot? Štobu tu mogu vai tam žīt? Tu ir vajadzīgs attiecības ar svētu garu. Tu esi atnašēnā ar Duhom Svētīm. Jo bez svētā gara mēs nevaram neko. Mēs nemožam ničīvā. Lūk, tā nav pilnīgs sprendīts šodien. Jūs neprokļu sivodien. Bet tam ir nākotne. Nu, etava jūs būdušie. Tam ir nākotne. Etava jūs būdušie. Un tāpēc ir, ka cilvēks pieņem Jēzu, tas ir viens. Otrs, viņam ir jāiet cauri mācībai. Mācībai balstītais Dievu vārdu. No sirds kļūstot paklausīgam. Tam, tai mācībai. Un tad tikai Dievs. Caur praksi. Čies praktiku. Izvedīs tev cauri krustam. Prievedot tevi čies kriest. No sākuma mācība. Načāļa učienie. Pēc tam praksi. Potom praktika. Eksāmenis. Eksāmeni. Un rezultāts. Ir rezultāti. Vai nav līdzīgi? Kā mums arī skolās ir? Kā tu školē? No sākuma tu aizvei mācīties profenēt. Вначале ты идешь учиться. Профтехническая. В технику. Пес сам ты вер практика. Там у тебя практика. Пес сам экзамен. Там экзамен. Он так то сами. Потом ты получаешь. Вай ты вер лаб профессии, вот ты лаб да был лаб да. Или ты получаешь хорошую профессию. Вот ты победил профи, а если сразу последнее. Или ты закончишь технику, будешь работать дворником. Без кету ну бумбуле вишь лайк. Потому что ты все время про. Профукал. Profūkam visu laiku. Saprotiet? Nemaisam. Saiet mums sagatavot svēto vakarēdien. Mums ir pa ko padomāt. Mums ir pa ko padomāt. Mums ir pa ko padomāt. Tas ir nopietnas vārds. Seriožinē slova. Tad ir pa ko padomāt. Mums mācība. Apostols mums ir nodevis. Apostol nam peridāl. Par svēto garu. A duhe svēto. Tas ir fundāments. Mums jāmācās. Nada būtu čista. Un tu pats pieņem lēmumu šodien. Kur tu izvēlies? Sam pieņemājuši rešēnie, ar to tu vibirājuši. Vai tur? Ir tu da?
Vai strādā pie tiks tu. Ir работа для того, чтобы попасть туда. Тоже пацы же. Это ты сам выбираешь. Аллилуйя, слава тебе. Тоже.